šodien raidījumā Nāc TV runājam atkal par sportu un atkal par močiem pagājušajā nedēļā pasaules kausa bleķeniem Ķegumā. Un jau pēc nedēļas pasaules kausa posms Spīdvejā, tāpat Rīgā biķerniekos, kas īstenībā ir diezgan liels jaunums rīdziniekiem kā tādiem. Ne Latgales galam, bet Rīgas galam. Anatolijs Kreipāns atkal ciemos pie mums. Nu, ar ko labāk runāt par Spīdveju, ja ne ar Anatoliju Kreipānu, kurš droši vien, kad zina pilnīgi visu no A līdz Z, par ap un apkārt, kas un kā. Sveiks, Anatolij! Labdien! Jā, jautājums loģis. Rīgā Spīdvejs nav bijis, nu jau es nezinu, 20 gadus, tur varbūt vairāk. Plus mīnus 20, jā. Atpakaļ atkal Rīgā. Treks ir gatavs, viss kārtībā, tur var braukt? Nu, patiesībā jā, jo man zvanīja pagājušajā nedēļā viens labs draugs, viņš teica, klausies. Patiešām biķerniekos būs tas Grand Prix. Es saku, kāpēc tu tā prasi? Nē, es te pirms nedēļām trim braucu garām. Kā tur var būt? Nekas par to neliecina. Nu, kaut kāda, jā, kas man saka, bet tad aizbrauc tagad apskaties. Jā, nē, nu, patiesībā stadions jau kā konflikts, es, kad es pagājuši divas nedēļas, trīs nedēļas, bet atpakaļ, kad bija oficiālais treniņš, es iegāju iekšā, nu, tomēr tajā stadionā daudz laika pavadīts. Zinu, pirmā sajūta bija tāda, ka tie nav biķernieki. Tas ir kaut kas cits un rēķina, ka vēl tiks, kaut gan tur kapitāli absolūti nekas nav būvēts. Mm-hmm. Tikai uzpiršanātas tribīnes, uzlikti tie plastikātas dekļi krāsaini un viss, un protams, žogs uzlikts perfekti, nu, tas ir piepošamais līdz, nu, tā kā jābūt tagad. Un vēl nāks klāt, nu, cēliņš, protams, uztaisīts, un vēl nāks klāt divas saliekamās tribīnes un viena stāvvieta tribīna, un aiz starta pirmajā līkumā būs milzīgs ekrāns, kas arī nepieciešams. Nu, tā, tu viss tā kā ārzemēs. Jā, nu, Grand Prix tā ir tāda prasība. Tā ekrānā tur arī starplaikos starp braucienu sērijām ir intervijas, un tās viss intervijas iet arī stadionā ekrānā, lai publika arī to. Ne tikai televīzija, bet arī tie, kas klāt, lai to. Tas bez tā nevar, jā. Un vēl saliks liels reklāmas tur vidū, kur motobola laukums, es domāju, ka mākslīgu apgaismojumu uzliks, un domāju, ka skatīsies tie televizorā, ja kāds nezinās, kādu tā atvest un parādīt, kā domā, kur tas notiek, nekad mūžā neesi nepatiesi, ka tas ir biķerniekos. Tā kā patiesībā nu, biķernieki ir ieguvuši, Latvija ir ieguvusi vienu jaunu bāzi, atguvusi, var teikt tā, kurā var rīkot visaugstākā ranga sacensības. Jo nekā augstākā Spīdvejā par Grand Prix un par pasaules kausu, tas ir komandas sacensības, nav vienkārši. Nu, nav tāpat kā autošosejā, tas ir pirmā formula vai salona mašīnām, nu DTM, cik redzot skaitās tur visu. Motocrossā nācijas, Motocrossā nācija, cross un MX1, nu solo, jā, tie. Tāpat arī Spīdvejā nekā augstāka nav. Tas nozīmē, ka mēs tikai varam motocrossu rīkot Latvijā. Top līmenī, nu Spīdvejā mēs arī varējām pirms tam, bet varējām Daugavpilī tikai sarīkot, jā, Daugavpilī nākamgad atkal Grand Prix posms. Un biķernieku bāze kopumā, manuprāt, tas ir tāds, man tā vairāk sliecas tā doma skatīties uz to bāzi kopumā, ne tikai uz Spīdveju, jo es ļoti labi atceros 80. Gadu beigas, 90. Gadu sākumu, kad sāka braukt pirmie īstie ārzemnieki. Mm-hmm. Zviedri, Somi, tur no Austrijas viens motobraucējs ļoti labs biedbraucis un no Somijas ar superbaikiem brauc tādu. Nu, labi braucēji, kas arī pasaules čempionātu posmos piedalījušies. Viņi visi bija, viņi neslēpa savu skaudību labā nozīmē, jo kaut kas tāds nav nekur citur Eiropā, nevienā galvaspilsētā. 15-20 minūšu braucienā no centra, nu labi, pusstunda. Mm-hmm. Tev ir darbdienas vakarā ir pusstunda. Tāda kompleksā sporta bāze automoto sportam. Ja? Tur pareiķina šosē visas iespējamās disciplīnas, driftu ieskaitot un kartingu. Plus motobola stadions, plus speedway stadions. Viņi visi bija, viņi teica, mēs jūs apskaužam. Ka jums tas ir. Nu, tad galā tagad tā viena daļa sakārtota, perfekti sakārtota. Protams, ka tā daļa tribīņa tas būs pagaida, arī slēgtie boksi, tas viss būs tāds pagaidu, jo tur, zinām, iemeslu dēļ, tur kapitāla celtniecība nu, nav pieļaujama vienkārši tajā vietā. Un nu, kāpēc, lai Rīga, Latvijas galvaspilsēta, nevarētu kļūt Eiropā slavena atkal ar tādu bāzi, kāda nekur citur nav. Kāpēc, ne? Nu, tas jāprasa. Protams, ka pirmā formula droši vien pie mums nebūs, un MotoGP arī nebūs. Nu, tur mums nav tik daudz miljonu. Tik ļoti daudz miljonu, cik vajag, lai tas te būtu. Viens valsts budžets jāiegūt, un tad jā, mēs varēsim uztaisīt. Jā, bet galu galā ir taču daudz, nedaudz zemāka līmeņa, bet pietiekam prestižu sacensību. Tie paši Eiropas čempionāta posmi, daudz dažādas klases salona mašīnām un motocikliem un tā tālāk. Un interesē mums par tehniskajiem veidiem ir
kopš 20. 30. Gadiem Latvijā, vai kad tā Kjopas grāmatu izlasīt, ja kāds netic par Latvijas motosportu līdz otrajam pasaules karam. Un tas, ka mēs mākam uzorganizēt, tas pats MX1 nācijas Speedway centos gadus, tas to pierāda. Tieši tā, ja mēs nemācētu organizēt, tad BSI, kas rīko Grand Prix posmu, bez maz vai neuzspiest, nu, labi, uzspiest varbūt tas pārspīlēti, bet, nu, tā, diezgan nekaunīgi nedot mājas, nu rīkojiet Rīgā, nu taisiet Rīgā, nu rīkojiet arī Rīgā, lai būtu Daugavpils Rīga. Jūs negribat vēl to paņemt, jo tomēr tas ir liels risks no BSI puses. Jo pavasarī kaut kad maijā poļi bija notrukājuši bildes, kas turēs bija tur biķerniekos, ar tādu diezgan nu, tādu aizvainojošu visrakstu par tādu diezgan, ka Grand Prix drupās. Ar jautājumu zīmi. Poļi, ko gribēja sev paņemt? Nē, viņi negribēja sev paņemt. Nekārši, nu, vai šeit var notikt Grand Prix vispār? Pagaidu, kāpēc jums Rīgu? Jums uz Daugavpils ir gatava jau. Uzlieciet mākslinieku apgaismojumu un rīt no rīta brauc. Bet BSI, līdz arī, es pieļauju, tur arī varbūt viņiem kādu brīdi bija tāda, nu, šaubas varēja rasties, bet paspēs vai nepaspēs. Bet tur jau tā lieta, ka iepriekšējos gados, iepriekšējos piecus posmus rīkojot, ir iegūts tāds uzticības kredīts, ka viņi paļāvās. Viņi zināja, ka te vienkārši nevar nenotikt. Ja viņi ir uzņēmušies, tā tad būs. Un tā tad arī ir. Nu, bet ja jau viss jau uzņemās, tad jau sataisīs. Nu, un, jā, nu, protams. Ja poļi jau, ja viņi mums netic, tad tā jā, ir viņa problēma. No tās viņa darīšanas, jā. No otras puses, viņiem, protams, viņi ļoti labi apzinājās, ka ir rezervas variants. Ja nu pēkšņi kaut kas notiek, nu, 240 km pārcelt tālāk ir? Un viss, un visi zina, kas tas notiek. Aiziet un brauc. Bet nē, tas ir jebkurā gadījumā liels iegūms, ne tikai Speedway, ne tikai tādā ziņā, ka varbūt Rīgā sāks pamazām atzimt tā lieta, un ja atradīsies pietiekami tādi uzņēmīgi cilvēki, pietiekami liela entuziasti, jo tomēr, lai sāktu veidot to jaunatnes sistēmu un to skolu, nu, tur tajā stadionā ir jāatdzīvo praktiski. Tieši tā, tur ir kādam viņš ir jāatdzīvo. Tur nevar atnākt trīs reizes nedēļā pa stundai, nekā nebūs. Tā, tur došo ņāņam ir talkā Daugavpils kaut kādi funkcionāri, kas tur to uzbūvēja. Viņi varētu palīdzēt, teiksim, tur celiņu sagatavošanā, kamēr to ies un apgūs, jo tomēr biķerniekos tagad tie darbinieši arī visi ir nomainījušies kopš tā laika. Viņi nav darbojušies ar Speedway mototreku un viņiem pat, ja kaut kas tur nesanāk, nedrīkst, nu, nav taisnīgi pārmest. Viņš vienkārši cilvēks nezina, kas viņš, viņš to nekad nav darījis. Jā, bet tagad tas celiņš, jā, tu jau pirms tam arī pieskāries tam, ka tas celiņš esot tur par cieta vai kas tur, ka tur nu, kaut viņš bija ārkārtīgi noblietēts, ļoti ciets, un ka bija tas oficiālais treniņš, nu, tur čeļ jau smējās, ka pārāk labs tādā ziņā, nu, kā pa galdu tu pa viņu brauc, bet te pašā laikā neveidojas tā irdenā uzbēruma kārta ārmalā, un līdz ar to ārmala apdzīšanai praktiski nav izmantojama. Nu, tur aizmuguriem ritenim nav kur aizķerties, un tur arī palīdz, tur izslīdi un viss, un ar to viss beidzas. Un līdz ar to sanāk tā, starts pirmais līkums. Nu, varbūt vēl līdz otriem, viss. Un tad visi meklē, kāds iekšmalā kļūdās, tad viņš pa iekšmalā aizbrauks garām. Un līdz ar to nebūs skatāms tas spidvējs. Tādā ceļiņā, nu nav skatāms, jo vairāk apdzīšana. Pa dažādām trajektorijām, jo interesantāk. Un brauks arī meisteri no Daugavpils, tie, kas tur veido Vladimiru Voronkovu priekšgalā, arī kādreiz Latvijas čempions bija un Latvijas izlases viens no lokomotīvas, viens no top braucējiem. Un viņš brauks un viņi kaut ko tur darīs, bet no otras puses atkal Andžejs Trebiģevs tagad atkal patrenējās, viņš teica, nu, nekas jau kardināli nav mainījies. Tas pats betona cietais vien ir, viņš saka, bet es jau viens braucot nevaru sastrādāt to uzbērumu kārtu. Jā, ja būtu vesels bars visu dienu, lai gāzē un visu dienu, nē, kaut vai kaut 5-6 braucienus, 4 tā pilnas. Pēc tam traktoru nošķiru atpakaļ uz iekšmalu, vēlreiz, un viņi sajaucās, un tad jau rodas tas uzbērums, bet nu piekdien būs oficiālais treniņš, un tad jau redzēs, diena pirms sacensībām parasti ir oficiālais treniņš visiem, tas ir obligāts pasākums. Nu, ir bijuši gadījumi, kad laikapstākļu dēļ nu nenotiek treniņš, bet šeit tas būtu ļoti nepieciešams, jo te nekad neviens nav braucis, ja tāds treniņš nenotiek Daugavpilī vai kādā no daudzajiem citiem mototrekiem, kur jau entās reizes viņi ir braukuši, viņi par to neviens neuztrauktos. Nu, jā, būs nians, jo viens un tas pats mototreks, viens un tas pats segums, divas reizes pēc kārtas pilnīgi identiskas nemēdz būt. Kaut kāds, nu, tieši tā. Kaut kāds niansītis būs, un tā nav šosē, tomēr tas nav šosēs segums. Un,
Un tāpēc oficiālais treniņš notiek, un tur viņi pabraukās tā kārtīgi, un es domāju, līdz tam jau treniņš būs citādāks. Un, jo tomēr gribas, lai tā pirmā reize sanāk tāda, lai tie, kas atnāks, tie, kas varbūt televizorā skatīsies, kaut kā televizorā nu, daudz tagad ir redzējuši galu galā, Eurosports tagad rāda gan Eiropas čempionāta fināla posmus, gan Zviedrijas elites sēriju, un lai tie, kas atnāks, lai viņi, kas pirmo reizi, kad nekad tā tie nav redzējuši, lai viņi nav vīlušies, tieši tā, lai viņi, o, jā, nu, klau, šī to lietu Rīgai vajadzētu, tas ir, nu, tas būtu tāds šovs īsts, jā. Mm-hmm. Jā, tā kā... Ir dzirdēts, ka braucēji citreiz sūdzās vai pārsvarā saka, ka viņiem nepatīk, ja teiksim, tas treks ir uztaisīts mākslīgi tikai uz vienām sacensībām. Kad viņš pēc tam tur ātri izdauzās, pēc tam grūti vadīt, tad tur kritiem kaut kādi. Tā gadās, tāpēc, ka Rīga baidījās arī, jo tomēr viņi, nu kā, nu, tas segums viņš var neiet kopā, jā, var izsisties bedres tieši tāpēc. Mm-hmm. Nu kā viņš seiet kopā, kā viņš... Tā ķīmija, kāda tur viņam jā, un tagad arī, piemēram, ka bija tas pirmais oficiālais treniņš, viņi jau tīšām viņi nobrauca tik ļoti, ļoti cietu, lai pārbaudītu, vai turas kopā tas viss. Mm-hmm. Ok, sajaukums ideāls. Tā kā tagad tikai niens, pie niensiem jāpiestrādā. Ir bijis tā, ka vienreiz Vācijā Gelsenkirchenē, auf Schalke stadionā, tai Veltins arēnā, kur Schalke spēlē, vienu gadu notika, nākamajā gadā, piekdien bija oficiālais treniņš, un kategoriski viss atteicās braukt. Aha, tā. Pārcēla uz svētdienu, neatceros, uz kuru polijas treku. Jo viņi pateica, mēs nebrauksim šeit. Nu, es negribu nosisties. Nu, vienkārši nevarēja pabraukt. Nu, nebija jēga tam visam. Ja tu domā, kā neielidot žogā, nevis kā nobraukt pēc iespējas ātrāk un kādu apsteigt. Nav jēga tādām sacensībām. Jā, ar tiem tā sauktajiem vienas reizes trekiem ir tā problēma, bet nu, pēdējos gados nav īpaši manīts. Šogad sapcita Tamperē arī pirmo reizi uzlika Tamperes lielajā stadionā, tādu arī viņam nekad nav bijis Grand Prix. Un patiesībā tā bija no šīs sezonas neinteresantākais posms. Starts, pirmais līkums, jo ļoti ātri sāk izsisties bedres. Nu, nebija tik traģiski kā toreiz Vācijā, bet viss apdzīšanu kā tādu praktiski nebija. Visi brauc pa vienu taciņu. Nu, to sauc par vilcienu. Aha. Tā kā vagoni, viens aiz otrs, četratā, nu brauc. Nu, un... Pēc pirmā apaļa faktiski izretojušies. Jau izretojušies, un tas nu, nav tā dinamika, nav apdzīšana. Nu, tas jau ir tas interesantākais, spīdvēja, kas ir tie apdzīšanas manevri. Nu, loģiski, tas jau visur ir. Visur, nu jā, visur. Formulāri nav interesanti skatīties, kā viņi brauc no sākuma līdz galam, visi viens aiz otru. Nu jā, tādā vienā ķēdītē. Anatolijs Kreipāns šovakar studijā pie mums runājam par spīdveju, par gaidāmo pasaules kausa posmu Rīgā un vispār par spīdveju kā tādu Latvijā. Jā, Anatolij, tagad uz Rīgu varam teikt, ka visi labākie būs atbraukuši, vai ir kāds, kurš netiek? 100%. Iepriekšējos divus posmus Chris Holders izlaida, austrālietis 12. Gada pasaules čempions, viņam bija savainojums. Tieši Rīgā viņš atgriežas. Jā, viņš jau viņš pirmo reizi jau trīniekā bija atkal iekļūst. Un pirmo reizi tāpēc, ka viņam pagājušajā gadā sezonas vidū bija šausmīgs savainojums. Lielākā daļa uzskatīja, ka viņš ne tikai neatgriezīsies motosportā, ka viņš vai palika tāds klips, teiksim, tā maigi izsakot. Es skatījos kaut kādu video tieši. Anglijā, jā, bija viņiem tas kritiens, bet nu, viņš ne tikai atgriezās, viņš jau iekļūpa trīniekā. Un tagad, burtiski pirms dažām dienām, viņam atkal bija vienā sacīkstē kritiens un bija zem jautājuma, bet nu, par laimi viss kārtībā. Un viņš pats to apliecināja, ka Rīgā viņš būs, Latvijas Grand Prix viņš piedalīsies, un viņš jau ir noilgojies pēc Grand Prix, un viņš jau vienu brīdi jau kofērtējumā bija pie pirmā trīnieka, tagad atkal atkritis uz 8. Vai kuru vietu skaidrs, ka pie pirmo trīnieku viņš necīnīsies, jo šogad jau tā sezona ir patiesībā debijai Rīgā, spīdvējam ir ārkārtīgi pateicīga. No septiņiem aizvadītajiem posmiem seši dažādi uzvarētāji. Tad tur intriga ir drūmāka. Tikai Tais Wofendens, pašreizējais čempions, arī līderis kofērtējumā divos posmos uzvarējis. Mhm. Septiņos iepriekšējos posmos 12 dažādi braucēji bija trīniekā. Un, man liekas, 14 vai 15 dažādi bija finālā, tas ir četrniekā. Jā, nu, kaut ko prognozēt. Jā, ir tie favorīti, protams. Viņi tur pat protams, grozās. Protams, Hancocks, jā, protams, Wofendens, protams, Darcy Ward, protams, tas pats Holders. Nu, ja viņš būs labā formā tagad, kaut man pasaules kausā viņš jau ļoti labi brauc nu, par Austrālijas izlasē. Nu, kaut ko paredzēt nav iespējams. Mm-hmm. Nu, un cerēsim, ka Andžejs Lebeģevs šajā fonā nepazudīs, jo pagājušajā gadā viņš nepazuda Daugavpilī, ne tikai nepazuda, viņš iekļūpa pat pusfinālā un patiesībā priekšpēdējā aplī, tikai viņam tur mazliet
mazliet nepaveicās. Viņš apsteidza Darcy Wardu un jau brauca otrais un tā publika. Andžejs pēc tam teica, es nekād mūžā vēl ķiverē nebiju dzirdējis. Kā? Tad tas stadions vienkārši eksplodē. Tieši tā, tur apkārt moči, viss vēl ķiverē, kā var dzirdēt. Jā, un nu, viņam mazliet nepaveicās, jo tur bija tāda sliedie iebraukt iekšmalā mazliet. Jā, un tur tā aizpagrējās ritenis trāpi, un tad tā, trāpi tā, tramvaja sliedēm. Mm-hmm. Un viss, un viņš mazliet pazaudēja trajektoriju un ar to pietika, lai Vords atkal aizbrauktu garām un vairs neizdevās. Nu, jauns puika pieredzes maz, viņam nu, viss vēl priekšā. Jā, viņam rudenī būs tikai 20 gadi, tieši tā. Nu, šī sezona viņam kopumā nav tik laba kā pagājušā, tāda nestabila, tad ļoti labs brauciens, tad atkal nevisai, tad laba sacīkse, nevisai laba. Nu, tas laikam arī jauniem sportistiem visos sporta veidos raksturīgi, ka pietrūkst tās stabilitātes. Es apskatījos visus pagājušā gada. Nu, Andžejs bija 4. Pagājušajā gadā pasaules junior čempionātā. Mm-hmm. Ja? Pirmos trīs paskatījos. Nu, šogad viņi kā sarunājuši, neviens nebrauc stabili. Visiem kā pa celmiem. Tev uz augšu, tev uz leju. Tas pārējais posms. Nu, viņi visi jauni puikas, visiem 20, nedaudz pāri. Tas jau ir tas brīdis, kad tu saproti, ka tev jau ir jāsāk braukt jau topā, visi jā, no tevis gaida, un tad tu sāc varbūt pārāk daudz gribēt uzreiz un tagad. Nu, solīti pa solim jāiet. Nu, nezinu, tā it kā jau Andžejs, viņš jau tāds mierīgs cilvēks, kas ar viņu arī telefoniski pēdējās dienas runāja, un pēc tam arī šeit biķerniekos satiekoties. Nu, tā jau, vai viņš proti sevi paturēt, tā jau viņš ļoti mierīgi to visu uztver. Nu, saka, nu ko, nu, tāda sezona, vienkārši jāturpina strādāt, jāturpina braukt, un nekur tas darbs nepaliks. Tieši tā. Labi, ka nav tā, ka neiet. Jā. Nē, nu, tā jau tādā ziņā viss labi. Viņam ap citu vajadzēja braukt. Tagad Zviedrijā otrdien Elite serijas mačā viņi ļoti lūdza Rospigarna komandu, jā, viena no līderēm Zviedrijas čempionātā. Viņiem bija ļoti svarīga sacīkste. Nu, izdevās tur sarunāt ar treneri, ka, nu, lai varētu labāk sagatavot gan tehniku, pielāgot, gan pats sagatavoties. Nu, tomēr Zviedri saprata, un pirmo reizi Rīgā notiek Grand Prix, un tu brauc ar wildcard kā treka pārstāvis. Jā, Daugavpilī tev visi zina, un tev tur visi pazīstams. Nu, tas ir citādāk, jā, un treneris saprata, teica, labi, gatavojies vēl pēc nedēļas uz Molilu, uz Togonku, šito izlaižam. Mm-hmm. Nu, tā pirmkārt jau Andžeja attieksme. Nu, galgalā, viens starts. Viņš varēja aizbraukt un nopelnīt naudu. Bišķi, tieši jā. Tā ir nauda. Tā ir nauda, tā ir ceļa nauda, tā ir ierašanās nauda, tā ir punktu nauda. Bet nu, viņš kaut ko upurēja, lai pēc iespējas labāk nobraukt savas publikas priekšā. Mm-hmm. Mēs varam teikt, ka... To liekam var saukt par attieksmi. Tā. Tieši tā, ļoti pareizi pie tam vēl. Mēs varam teikt, ka Andžejam bišķiņ tomēr priekšrocība būs, ka viņš to trek, šitai trekā nu neviens nebūs, nobraucis vēl. Nebūs. Viņš nevarēs, nevar vairāk pabraukt par nu, viņu. Nevar. Tomēr. Nu, ceturtdien vairs trenēties nedrīkst. A, tā. Tāpēc viņš pabrauca nedaudz kaut pār stundas trešdien un kas un ko apskatījās. Nu, piekdien oficiālais treniņš būs. Mm. Kaut gan otras puses, nu, tomēr tajos trekos, kur viss notiek, to pašu Daugavpils treku, nu, tur taču visi viņi zina aizvērtām acīm, ne tikai mūsējie. Cita lieta, ka treka sagatavošanai ir dažāds niansīts. Labi, Grand Prix tas gluži neiet cauri. Tur nevar gluži uztaisīt treku vairāk vai mazāk parocīgu vienam braucējam. Mm-hmm. Nu, tur ir tāda līmeņa veča, un viņi atkodīs 5 sekundēs. Jā, viss niens. Bet komandas sacīkstēs šādi ir bijuši gadījumi, ka līdz pat sacīkstes beigām pretinieks tā īstā staciņas tā arī neatrod. Pat tā iebrauc ir niansi. Kad... Nu, tur ir niansītes. Tur uztais, ka vienā vietā tur tā saķera labāka, tur atkal vairāk izslīd, un tā, tu zini, ka tā vietā, ja tu brauks pārmalu, tad tu noteikti aizbrauksi garām, atkal otrā vietā vairāk uz iekšmalu vajag. Nu, tur ir daudz dažādu nianšu. Tas tikai no malas izskatās, nu, kas tu tur viņi tur riņķo? Nu, tieši tā. Tur. Man teiksim, tā arī izskatās. Nu, kas tur ir? Nu, brauc tur, turies, tā turies, šitā, un mierīgi. Nu, es domāju, tagad biķerniekos tas treks ir tik betona ciets pēc Grand Prix kaut kad varētu sarunāt. Tur mats protbraukts spēl. Nē. Braucamot, jā, nu tad nē. Tad nedos neviens. Ja kāds māk braukt, tad moci. Es arī negribētu. Viņi labprāt var piedāvāt tā, kādu aplīti nobraukt, pamēģināt, kā tas ir ar sānslīdi izbraukt. Un turklāt braucot sānslīdē vēl to motociklu mainīt gan trajektoriju, gan visu kaut ko. Nē, nu uzreiz to es neiesaku pat mēģināt nevienam. Tas var slikti beigties. Es vispār, es nezinu, es arī, ja brauktu ar moci, es droši vien baidītos, jo pastoties, kā tas notiek. To var darīt tikai ar speciālo speedway motociklu. Ar crossu moci var mēģināt vēl, ar citiem nē.
ja mēs tādā skatāmies, teiksim, vispār uz nu, teiksim, ņemam tā kopumā Latvijas Grand Prix kaut kādas, kas līdz šim bija. Mums, man liekas, Gregs Henkoks ir tas, kuram Latvijā vienmēr ir forši vērtējis. 3 no 5 viņš uzvarēs. Tieši tā. Varam teikt, ka viņš arī šeit būs viens pretendents. Noteikti. Rīgā trekam, lai kāds būs tas segums, lai kāds būs īpatnības, Rīgas treks ir salīdzinoši īsāks. Daugavpilī 373 pa iekšmalu, Rīgā 351. Tas nozīmē, ka vēl lielāka nozīme startam. Un Henkokam ir fantastiski starti. Ja viņam aizies starti, šaubos vai te kāds viņam kaut ko varēs izdarīt. Nē, nu, protams, var jau tie pāri arī prot gan startēt, gan braukt, gan visu kaut ko. Loģiski, tur visi ir meistri. Visi prot. Nu, tas ir pasaules Grand Prix. Tur nav viduvēja braucēja vai nerunāsim par sliktiem nemaz. Jā. Jo patiesībā jau tikt tajā Grand Prix apritē ir varbūt pat sarežģītāk nekā sekmīgi nobraukt tajā. Nu, labi, var netikt astotniekā, jo no katras sezonas paliek 8 uz nākamo. Nu, tieks ir top 8, tie paliek 8 kofērtēmā, paliek uz nākamo. Trīs vietas izcīna no pretendentu Grand Prix. Lai aizkļūtu līdz pretendentu finālam, tev jāaiziet 3 kārtas. No katras kārtas tur iziet 5-6, man liekas, tikai labākie visi. Tā kā ārpus Grand Prix aprits paliek ir Un pārējais uzaicina BSI paši tur, kam wildcard iedot, kam tur. Viena vieta paliek vienmēr rīkotājiem, mājiniekiem. Ārpus tā Grand Prix ir principā vēl vismaz divreiz. Tas skaitliskā ziņā, nu tikpat noteikti, ja ne divreiz. Arī ļoti labi braucēji, no kuriem jebkurš atsevišķā braucienā vai varbūt atsevišķā sacīkstē var uzvarēt gandrīz jebkuru no pamatsastāva. Pieņemsim ļoti vienkārši piemērs. Polijas pēc ranga otrā līga Speedwayā. Nu, tur brauc divi vai trīs, manuprāt, šā gada pasaules kausa ieguvēja Dānijas izlases sastāvā. Tas nav ekstra līga, tā ir līga zemāka. Nu, Polijas ekstra līga, tur tas vispār esot labāk, tas, stiprākais, kas ir. Jā, nu, tas ir tas pats, kas NBA basketbolā vai NHL hokejā. Un šogad Zviedrijas līga ir jau tūt līmeņa ziņā. Es domāju, tās līgas jau ir ļoti, ļoti, ļoti tū. Tās ir divas pasaulē tādas. Un Polijas tā Nice līga, kas ir otrā pēc ranga, nu, tā varētu būt piektā pasaulē, mēram, šobrīd. Nu, tad tā konkurence, tā ņemam uz pasaules kausus tiem, cik brauc 16, viņi tur ir, jā, laikam, sākumā? Nu, individuāli, jā, bet nu, pasaules kausas ir komandām, un ja mēs pagājuši gadu bijām sestie, šogad mēs astotie. Un šogad mēs astotie, nu, mums pietrūkst ir viens braucējs, viens viņš izkrit traumas dēļ, bet tur jau tā lieta, ka tas, ka Rīgā tas viss notiek, tas jau ar tādu daudz tālējošāku mērķi, varbūt pēc dažiem gadiem vairākiem, lai Rīgā ar laiku izveidotos komanda, bet tie būs vismaz 3-4 gadi vajadzīgi, jo nu, nav vajadzības paņemt no malas. Divus, trīs gatavus braucējus, un tad pievilkt savai... Jā, tagad atņemsim Daugavpilī, ja kaut kādu džekus. Nu, tur ir daži, kuriem, teiksim, mazāka tā braukšanas praksa, viņi labprāt arī piedalītos, jā. Bet jāveido, lai būtu vēl viens punkts, un ja parādās talentīgi puikas, uzreiz tā konkurence cita. Jo pašais, pieņemsim, tie vietējie mūsu trīs braucēji, kas ir Daugavpilī, pats četri. Kas mums tur ir? Lebeģevs, Podžuks, Podžuks un Bagdanovs. Nu, viņi Nav muļķi. Viņi perfekti saprot, ka nav viņiem vispār konkurences nav. Nulle. Apaļa nulle konkurence uz vietu komandas sastāvā. Tieši tā. Bet tādu konkurenci vajag. Uz vietas, jā, ir talentīgi puikas, kas pēc 2-3 gadiem jau parādīsies un būs. Atkal, un šie arī nav neviens veterāns. Vecākais ir Ķess Podžuks. Viņam augusta otrā pusē kaut ko 20. Datumos. Viņam paliks tikai 28 gadi. Tas ir tikai? Tikai. Zini, cik Henkokam gada? Pie 40, man liekas. 44. 44. Nu, vēl Viņš brauc. Ir otrais kofērtējumā šobrīd, otrais pasaulē kofērtējumā, jo tomēr Speedway ir tā specifika. Jā, tev jābūt fiziski ļoti labi sagatavotam, bet atšķirībā no tā paša motokrosa, tev nav jābrauc pusstunda un vēl divus apļus. Un karstumā vēl. Šeit brauciens ilgst, tad tā koncentrēšanās, tas, nu, varbūt tas psiholoģiskā spriedze ir daudz lielāk uz to brīdi. Nu, daudz vairāk par minūti. Viens brauciens ilgst. Jā, tādi ir pieci. Bet tik un tā tev jābūt ļoti labi sagatavotam fiziski. Motokros nesalīdzināsim. Tur sava specifika, šeit nu, sava. Tieši tā.
Bet tāpatās katrā sporta veidā vienmēr šitie ilgdzīvotāji ir bijuši kaut kur ir nu, palaikami. Nē, nu, motokrosā man grūti iedomāties, lai kāds 44 gados brauktu po otro vietu pasaulē. Tas vienkārši nav. Varbūt motokrosā tās nav dzimis. Tas ir cits jautājums. Kaut gan, ja tas pats Stefans Everts tik ātri nebūtu pabeidzis karjeru, ja viņam nebūtu trauma beigās ļoti smaga. Viņam es domāju, cīnītos. Viņš būtu 15 kārtējs, nevis 10 kārtējs pasaules čempions. Tieši tā. Labi, ja mēs pieskaramies tagad, tā, nobeidzot šo visu pasaules kausa, pasaules čempionātu tēmu par to tur par spīdveju, teiksim par to spīdveju attīstību Latvijā. Labi, Daugavpilī ir klubs, ja, kur, nu, kā tu teici, trīs džeki bez konkurences brauc, ja, nu, ir kaut kādi jaunie tur augi, ja, bet, nu, viņi zin, ka kamēr tie vēl izaugs, tikmēr jau vēl paies laiks. Mums šodien konkurence praktiski ja. Nav. Rīgā tagad būs klubs, tomēr beigās kaut kad vai nebūs. Nu tādi ieceri ir, bet tur jau tā lieta, Rīgā pašais lielākā problēma ir atrast cilvēku, ap kuru to veidot, jo vajadzīgs mehāni, vajadzīgs cilvēks ar motoriem, saprot, vajadzīgs cilvēks, kas ar tiem jauniešiem, pieņemsim, kurš katru dienu, nu tā, nosacīti būtu mototrekā, nu, teiksim, no 5 līdz 8 vakarā, katru dienu, vienalga vai atnāk divi puikas vai 15, un tiem puikām vajag kaut ko darīt, skaidrs, ka viņiem neviens nedos lielo spidvēju moci 500 un brauc, apsatīsies viņi te, ja? Un tās ir arī izmaksas. Tā ir degviela, tā ir gumija, tā ir eļļa. Nedrīkst rīkot spidvējā treniņu nevienā motosportā, ja nav ātrā palīdzība. Aha. Nedrīkst bez medicīnas. Nu, kad gadās kritiens, tu vari kaut vai stipri sasisties. Tev tik un tā vajag. Daktarim jābūt. Un spidvējā sacensībās, piemēram, jābūt divām ātrām palīdzībām sacīkšu laikā. Principā parasti ir trīs, jo ja viena brauc uz slimnīcu, ja kāds jāved, ja kaut kas notiek, tad divām tik un tā jābūt uz vietas. Mm-hmm. Un, nu, labi, treniņā ar vienu var iztikt, pārtrauc treniņu, kamēr un tā tālāk. Tā ka tas viss arī maksā. Visus jaunos, kas varbūt grib pamēģināt pātram palīdzību. Neviens nedos lielo moci, sāksim ar to. Jo tomēr Latvijā ir ļoti populārs un ļoti attīstīts, masveidīgi attīstīts motokross. Un puikas, kuriem varbūt motokrossā nesanāk, varbūt viņam ir ķēriens uz šo, mm-hmm. spidvēju. Jā, nu, tagad visi iet uz enduro tad? Jā, iet uz enduro, varbūt viena daļa nāks šeit. Skaidrs. Labi, vēlēsim veiksmes Andžējam. Lai tāpat kā pagājušajā gadā vai aizpagājušajā gadā, tad viņš mūs aizpagājušajā gadā. Nu, lai viņš atkal, ja viņš atkal tiks pusfinālā, tad pasākums jau būs izdevies par 100%. Un skatieties pa televizoru arī, ja kas redzēsiet, ka biķernieki galīgi nebūs tādi, kā mums iedomājami biķernieki, bet būs tādi, kā parasti ir, nu, ārzemēs viss, kad skaisti. Labi, Antolī, paldies, vēlēsim veiksmes puikiem, galvenais, lai bez traumām, lai atliet ar vienkārši. Lai nevīstu lietas, lai viss notiek skaisti un lai nav kritienu. Tieši tā. Lai viss būtu kārtībā, lai visi var turpināt braukt un viss būs skaisti. Labi, paldies, šodien pa spīdveju. Beigās uzmetam acis vēl bišķiņ, kas tāds spīdvejs tāds ir, un tad jau skatāmies 16. augusts vai nu pa televizoru vai nu aizējām uz biķerniekiem klātienē, esot vēl iespaidīgāk nekā pa televizoru. Ja? Pagaidām atā. Time to play the game. It's all about the game, and how you play it. All about control, and if you can take it. All about your debt, and if you can pay it. It's all about pain, and who's gonna make it. I am the game, you don't wanna play me. I am control, no way you can shake me. I am heavy debt, no way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run. Like a Cleveland bitch from a smoking gun. I am the game, and I may do. So move on out, you can die like a fool. Try to figure out what my mood's gonna be. Come on over, sucker, why don't you ask me? Don't you forget there's a price you can pay. Cause I am the game and I want to play. Gonna make it. I am the game. You don't wanna play me. I am control.
way you can shake me. I am your daddy and you know you can't pay me. I am your pain and I know you can't take me. Play the game, you're gonna be the same. You're gonna change your name, you're gonna die in flames.